Visā Latvijas teritorijā no šā gada bioloģisko atkritumu šķirošana ir noteikta kā obligāta prasība. Daudz kur pie daudzdzīvokļu namiem parādījušies tam speciāli paredzēti brūnie konteineri. Šajos te bio konteineros, bioatkritumu konteineros, brūnijos konteineros drīkst mest pārtikas atkritumus, cietos pārtikas atkritumus, kā piemēram dažādi dārzeņu augļu mizas, graudaugus, cietos piena produktus, gaļas izstrādājumus, starp citu arī kafijas un tējas biezums, olu čaumals un piemēram arī dažādi veidi telpaugus, kas piemēram ir novītuši. Konteineros var mest ārā arī lapas, mazi izmēru zarus un krūmus, bet jāatceras, ka nedrīkst izmest tūvis un to zarus. Konteineri arī nav domāti suņu un kaķu izkārnījumu izmešanai. Arī gaļas produktus, gaļas izstrādājumu produktus drīkst mest bio konteinerī, ar ko jārēķinās, ka dažādi šie te kauli vai asakas vai gaļas produktu atkritumi var radīt nepatīkamas smaks un piesaistīt dažādu veidu kaitēkļus. Tādēļ tāds labākais risinājums būtu izmantot biodegradējamos maisiņus. Nevajadzētu satraukties, ka šo bioloģisko atkritumu konteineru dēļ savairosies žurkas, jo atkritumu sastāvs nemainās. Kalkulācija rāda, ka aptuveni 30% no visiem atkritumiem, sadzīves atkritumiem, ir bioloģiski atkritumi. Ja? Tā ka principā mēs izmantosim tos pašus atkritumus, tikai savādāk šķirosim. Ja? Un līdz ar to, teiksim, tāpat atkritumu tvertnēm ir konteineri, notiek izvešana, regulāra izvešana notiek. Ja? Līdz ar to tur nevajadzētu rasties arī, teiksim, tādam kārdinājumam, žurku kārdinājumam. Uzņēmumā Getliņa Eko, kur no bioloģiskiem atkritumiem tiek iegūta gāze, elektrība un siltumenerģija, un visbeidzot arī komposts, stāsta, ka bioloģiski sašķirotu atkritumu apjoms pamazām sāk pieaugt. Izmaiņas ir ļoti lēnas, un mēs nevaram sagaidīt, ka tikko uzliekot konteinerus, cilvēki uzreiz perfekti šķiros, jo projām ir ļoti daudz dažādu iepakojumu, ar kuriem kopā tiek izmesti šie ēdienu pārpalikumi. Tāpat arī biežāk pieļautā kļūda ir tāda, ka izmet nevis biodegradējumās plasmas maisiņos, bet parastās plasmas maisiņos. Būtu, piemēram, maize, kas ir sapelējusi, tā tiek izmesta kopā ar visu plasmas maisiņu. Uzņēmumā joprojām tiek atšķiroti bioloģiski atkritumi no kopējiem sadzīves atkritumu konteineriem, bet to kvalitāte nav laba. Rezultātā tiek iegūts nevis labs un kvalitīvs komposts, bet tehniskais komposts ar dažādiem stikla un plasmasas piejaukumiem. Ja viss būtu kārtīgi sašķirots atsevišķos konteineros, tad mums varētu izdoties kvalitatīvs komposts, ko tālāk izmantot dārzu apzaļumošanai, parkiem, ceļmalām un vēl daudz kur citur. Jāatgādina, ka bioloģisko atkritumu izvešanas tarifs ir par 40% lētāks kā sadzīves atkritumiem. Privātmā īpašnieki var izvēlēties pasūtīt bioloģisko atkritumu konteineru vai veidot dārzā pašu savu kompostu. Lūdzu Birziņš, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.